Ar izzinošās orientēšanās sacensībām jauniešiem aizsācies Madonas bērnu un jauniešu centra jubilejas gads. Šogad centriņam 50, un tā pastāvēšanas gados mainījušies gan centra nosaukumi, gan atrašanās vietas. Tādēļ sacensības, kas aktīvākajiem un veiksmīgākajiem noslēdzās ar godalgu saņemšanu un īpašās svētku kūkas baudīšanu, bija kā sava veida atskats vēsturē, uzzinot faktus, ko bieži vien esam pat piemirsuši. Šī ir pirmā ēka, kur 1967. Gadā pionieru namus tika dibināts. Tur gandrīz 20 gadus uzturējās un pēc tam sāka ceļojumu pulciņi pa dažādām ēkām. Pa šiem gadiem bērnu un jauniešu centrs darbojies 9 ēkās dažādos pilsētas rajonos. Taču kopš 80. Gadu beigām, kā centrālā vieta, tā aktivitātēm ir speciāli tam būvētā ēka skolas ielā. Šobrīd, kad BJC pulciņos darbojas teju 400 bērnu un jauniešu, Čalām un Radošuma piepildītas ir arī tā filiālis – jauniešu centrs Burbulis un iniciatīvu centrs Kups. Tajos pieredzējumu prasmēs ar bērniem dalās teju 30 pedagogi, katrs ar savu talantu un neizsīkstošu radošumu. Tas rada to pievienoto vērtību. Kāpēc bērni šeit nāk, kāpēc jauniešiem šeit ir labi. Un tas ir cilvēka faktors, ja? Ir brīnišķīgi cilvēki, tāpēc arī šeit apkārt viss notiek. Pēc 38 centrā nostrādātajiem gadiem metodiķe Vija Pelši atzīst, ka bērnu intereses gadiem ejot mainās, taču neizmērojama nozīme patiešām ir pedagogu harizmai. Viss nosaka tiešām pedagogs ar savu aizrautību, ar savu spēju rādīt un mācīt un vienkārši arī bērnu izvest pasaulē, lai viņš sajūta, ka nav tikai šis mazais Madonas bērnu jauniešu centrs, bet ka ir arī kaut kur citi un kopā ar viņiem kaut ko darīt. Draudzīga sadarbība ar citiem jauniešu centriem, Madonas novada pašvaldību un dažādām iestādēm ir viens no galvenajiem priekšnoteikumiem veiksmīgai un auglīgai centra darboties spējai. Valstiskā līmenī mums ir valsts izglītības satura centrs, kas ir mūsu pamats dziesmasvētku šīs tradīcijas uzturēšanai. Un, protams, biedrības mēs saviem bērniem pie kraujas, visas jauniešu biedrības, jauniešu centri. Un tāpēc mēs arī lielus darbus varam izdarīt. Svētku mirklī, kad kopā tika aicināti visi bijušie un esošie pedagogi, saņemot pateicību par bērnu personību veidošanā ieguldīto, sarunās neviļus iezīmējas arī ikdienā jūtamās vajadzības. Vēlamies arī, lai valstiskā līmenī ar interešu izglītība tiktu novērtēta, lai bērni var nākt uz pulciņiem tad, kad viņi vēlas, nevis noteiktās dienās, noteiktās stundās, un tiešām gribam, lai skolotāji arī beidzot strādā šo pilnu darba slodzi, lai viņu darbs tiktu atalgots pēc attiecīgi pēc ieguldītās enerģijas. Kā liecina redzētais, enerģija nu dien netiek taupīta. Te apgūstami nevien ierastie virzieni, bet arī tehniskā jaunrade un citas novitātes. Interesants ir pulciņu salīdzinājums gadu griezumā. Pirmie bija pulciņi tikai vispār 4, pēc tam bija 90. Gadi, kad bija ārkārtīgi daudz pulciņu, gandrīz 64. Un tagad atkal ir nostabilizējies kaut kur uz 25, 26, tātad var saprast, kā tas dzīvē mainās. Nebija, tad bija pārpilnība, un tagad jau ir tāds normālais skaitlis. Es tā gribētu teikt. Savukārt pašos pirmsākumos, ko vislabāk atminas tā laika pionieru nama pirmā direktora Veronika Kurete, sākts ar mazumiņu, bērniem mācot fotomākslu, modelēšanu un aušanas prasmi. Naudas bija daudz, bet nopirkt neko nevarēja. Tā sākām, ir pat krēsla nebija uz kā uzsēsties, ir galda, ne telefona, par mobiliem nemaz nerunājām. Un ja jūs redzat, kā šobrīd strādā bērnu jauniešu centrs? Tik jauki, ir liekas, ka lielas telpas, un viss ir sagatavots, viss ir sapirkts, ļoti jauki. Tāpēc arī gribējās atnākt. 50 gados piedzīvotais vienu vietu apvienots fotogrāfiju izstādē, kas apskatāma iniciatīvu centrā Kups. Savukārt šīs nedēļas nogalē Madonas BJC aicina interesentus uz Madonas novada interešu izglītības skolotāju fórumu.